tad nāc vien iekšā, drošāk taču, ja reiz esi atgriezies, atgriezies. Bez tevis neslikti man klājās, bet, ja nu atkal esi mājās, sēdies tad līdzās man. Ak, cik būtu labi, ja valsts pirmā pāršķiršanās risinātos tik viegli, kā krekla nodīrāšana no kailas miesas un ziedošanas uguns dieviem. Diemžēl kaimiņa un Gobzemes savienība nav bez bērnu. Savā kopdzīvē viņi ir no tautas ieņēmuši un laiduši pasaulē varu, pareizāk sakot, varas potenciālu. Pašķirties jau var, bet kurš par varu un tās nākotni rūpēsies tālāk? Jūs teiksiet, kāda tur nākotne? Gobzemes mums gan jau iepriekš atklāja, kāda mums nākotne. Premjera ārzemnieka Artūra Krišjāņa Kariņa rokās. Kariņa kungs, jūs kā ārzemnieks. Tas nekas, ka viņš Latvijā ir no 1994. Gada. Šī retorika sakrīt ar to, kādu jau no sākta gala uztur arī krievu valodā rakstošie un raidošie mediji, bet ne tikai, arī bēdīgi slavenais dienas biznes pamanīs. Kariņš taču ir no ASV. Un tam visam piebalso mūsu europarlamentārietis, Krievijas televīzija viesis Andrejs Mamīkins. Viņš pat pamanījies uztaisīt skrīnšotu, ierakstam Wikipēdijā, ka Kariņš it kā esot ASV, nevis Latvijas politiķis. Bet kā atklājas Ilmārs Poikāns, plašāk zināmais Neo, šāds ieraksts tur bijis tikai uz dažām stundām. To bija ielabojis kāds John DeLuks. Kā Mamīkins to uzķēra? Vai viņš ir John DeLuks? Nē, Mamīkins īstajā brīdī Wikipēdijā trāpīs nejauši, esot tieši tobrīd googlējis informācijas par Kariņu un voilà, noskrīnojis. Neticat, tad lūk, ko viņš jums atbild. Es jums tagad oficiāli varat ierastīt diktopolā, atļauju rakstīt, ka Mamīkins ir Kremļa aģents, un viņš guļ ar Putina portretu. Un lai jūs pārliecinātos, es tikko Facebooka nopublicēju, kad es guļu ar Putina portretu. Ir tā bildīte varas brīvi izmantot. Ņemot vērā, ka tur tomēr ir izlabots atpakaļ, vai jūs nedomājat arī pie sava ieraksta Facebookā to rakstīt, ka tas ir bijis tomēr kaut kāds mistisks slavojums uz brīdi un ka tā tomēr nav? No, es esmu Wikipēdijas galvenais redaktors, priekš tā, vismaz amerikāņu politiķi, tas ir smieklīgi. Nu, tas ir smieklīgi, cilvēki pasmienā, viņam uzlabojas garas stāvokli. Bet priekš tā man vēlreiz publicēt to pašu lapu, kā viņš ir Latvijas politiķis. Protams, ka viņš ir Latvijas premjerministrs. Humoru izjūtu novērtēju. Gultā ar Putinu speciāli taisīt foto. Fine. Otrs Mamīkina kungam tiešām Eiropas parlamentā ir garlaicīgi un nav ko tur darīt. Šādos brīžos ir viegli ļauties nostaļģiskām apcerēm ikvienam un daudzi ļaujas. Atcerieties ziņu par slēgtajām Facebook lapām. Mums ir zināms visu šo lapu saraksts. Un ne tikai. Kas kopīgs visām šīm lapām? Facebook pirms divām nedēļām tas slēdza. Slēpjoties aiz rakstiem par ēdienu, veselību, izklaidu un padomju sentimenta bildēm, Kremlis centās nemanot mums iebarot savas ziņas, kopumā 14 anonīmas lapas, kuru pēdas ved uz Sputnik redakciju. Taču Facebook joprojām dzīvo citas lapas, kurās arī mēģina iegalvot, cik labi bija padomju savienībā. Padomu Sociālistisko republiku savienība, saīsinājumā PSRS, totalitāra lielvalsts, kas pastāvēja no 1922. Līdz 1991. Gadam. Padomju okupācija Latvijā ilga 47 gadus. Lapas un doma biedru grupas, kurās slavē šo periodu, uztur Latvijā labi zināmi prokremliski aktīvisti, tostarp Aleksandrs Gaponjenko. Sentimentu uzturētāju vidū arī Kremļa kanālos iecienītējs Einārs Graudiņš un Edvins Puķe, kuram ir vairākas Facebook lapas, tostarp neatkarīgās ziņas, kurām seko 3,5 tūkstoši Facebook lietotāju. Es nedomāju, ka tas tiek publicēts ar kaut kādu pārliecību. Es neticu tam. Es godu vārds meitenes neticu tam, ka tā ir kaut kāda ideoloģija, kaut kāda pārliecība. Nu, tur ir Maskava. Maskava spāvēja nav rokas. Es nezinu, ko viņi grib panākt.
to, ka tas tiešām notiek organizēti, parāda slēgto lapu darbības princips. Pārbaudot visu šīs lapas, mēs redzējām atkal to pašu uzvedības musturu. Pārpublicēšana tehniskā ziņā Facebookā var notikt tikai tad, kad video publicētājs dod pieeju konkrētām lapām šo video pārpublicēt. Slēgtajām Facebook lapām kopumā bijis ap 40 tūkstošiem interesentu. Nē, visi no tiem ir padomju režīma piekritēji, taču lapu mērķis ir veidot vēstījumam labvēlīgu augsni. Tas nenozīmē, ka, teiksim, Krievijas, teiksim, tagadējā vadība gribētu atgriezties patiesībā pie šī padomju savienības centralizētās ekonomikas modeļa un tam līdzīgi. Tā ir tikai instruments, tā nav mērķis pati par sevi. Protams, tāds zināmas briesmas pastāv, jo tālāk no padomju savienības, jo mazāk cilvēki atcerās par to, kas vispār ir totalitārie režīmi un kāda ir dzīve totalitāros režīmos. Viltus ziņas rei, bet karavāna iet tālāk. Bet kas īsti ir viltus ziņas un kas nav? Ar nelielu instrumentu koferi jūsu lietošanai. Šoreiz arī atvadāmies. Kā tu domā, vai šī ir viltus ziņa? Un šī? Un šī? Un šī? Pareizā atbilde ir nē. Mūsdienās zem jēdziena viltus ziņa paliek jebko, arī informācija, kas mums vienkārši nepatīk. Līdz ar to jēdziens viltus ziņa, teju pats kļuvis par viltus ziņu. Patiesībā gandrīz visi minētie piemēri dzīvo zem viena jumta ar nosaukumu – dezinformācija jeb maldināšana. Bet šajā mājā ir dažādi iedzīvotāji. Pirmajā stāvā dzīvo satīra jeb parodija. Pārsvarā tie ir ironiski attēli, kas personu vai organizāciju ierāmē negatīvā gaismā. Raksturīgas pazīmes, nav norādīts autors, fotoavots, attēls ir izrauts no konteksta, bet būtības sakts materiāls. Turpat kaimiņos dzīvo safabricēta informācija, jeb totāli meli. Sabrūts lielveikals, Latvijā nokritus lidmašīna, tīrs izdomājums, kas iet mazumā kopš repara Neida aresta. Maldinošs konteksts parasti tiek izmantots klikšķu ziņās, kur autori pelna no reklāmām. Informācija ir izrauta no konteksta. Piemēram, Facebook lapa Eita Nost publicē ziņu zāļu cenas, kuras šokē. Tu uzspiedu šo ziņu nonāca Eita Nost mājas lapā. Teksta maz, autora nav. Nav uzprasīts atbildīgajām amatpersonām, kādēļ cenas atšķiras, bet mērķis ir sasniegts. Ziņa tevi sadusmoja, tu uzspied, bet lapas īpašnieks pelna no šīm reklāmām. Šo triku iecienījuši arī atsevišķi ziņu portāli, kas sevi sauc par mēdījiem. Piemēram, Press.lv un Vesci. Maldinošs konteksts ir arī propagandas pamatā. Patiesa fakts tiek ielikts sagrozītā kontekstā. Piemēram, Vesci raksta – Eiropas Savienība grib Krieviem atņemt pilsonību apmaiņā pret investīcijām. Maldinošs konteksts, kur pamatā ar Eiropas Savienības plānu ierobežot, uzturēšanās atļauj iegāda apmaiņā pret īpašumu. Īsumā, 100% izdomājumi jeb viltus ziņu ir maz. Tā ir tikai viena maza daļiņa no dezinformācijas jeb maldināšanas, kur mērķi var būt dažādi – nopelnīt, nomelnot vai šķelt. Neuzķeries!